Labdien! Es melotu, ja teiktu, ka neesmu saviļņota atrasties tik zinošas, tik daudzskaitlīgas auditorijas priekšā. Esmu uzaicināta droši vien ne tik daudz kā aktrise, bet drīzāk kā skolotāja. Un tas ir labi, jo tas arī ir viens no maniem bērnības sapņiem, kas ir īstenojies. Būt par pasniedzēju ir brīnišķīgi. Jo tad dienā var pārbaudīt, kā tas, ko tu kādam dod, kā tas dod kādas ziedlapas, kā tas sāk plaukt un kā tas dod kādas augļus. Nu, un šodien ir tāda brīnišķīga reize, kad mēs varētu aizdomāties par to, kas ir tas interesantais mirklis, kas padara mūsu komunikāciju ar saviem padotajiem, ar saviem darba kolēģiem tādu īpašu. Neviens vēl nav izgudrojis tādu konkrētu formulējumu vārdam harizma. Droši vien, ka to var tulkot dažādi, nu kā tādu maģisku caururbjošu skatienu vai kā tādu žilbinošu spožu domgājienu. To var mēģināt tulkot ar fantastisku humoru izjūtu vai spēju pielāgoties situācijai. To varētu dažādi vēl aprakstīt, varbūt kāds to tulkot ar tādu īpaši suģistējošu, valdzinošu balstu toni, un tā ir taisnība, jo izrādās, ka 85% dažādu līmeņu vadītāju ir tādas tembrāli zemākas un spēcīgas balsts, spēcīgākas nekā pārējiem. Nu tad lūk, vai tas, vai šis, vai kas cits ir tas interesantais, un ko no tā visa mēs varam iedarbināt sevī, jo mēs jau nevaram tā pēkšņi izmainīt savu dzimumu, mēs nevaram uzreiz tā pēc pašu vēlēšanās mainīt savu garumu vai intelektuālo kapacitāti, bet to, kādā veidā mēs sevi prezentējam, nu tāds moderns vārds, kas man nepārliek patīk, bet atbilst šai situācijai, kā to mēs varam darīt, par to gan varam aizdomāties. Nu, lūk, un nevelti tas nosaukums šai te visai prezentācijai vai manai runai ir galvu augšā. Nu, tad aizdomāsimies par to šodien no tādiem trim aspektiem. No gluži fiziska tāda, psihofiziska, no tāda, kā mēs uz to varētu paraudzīties tā ļoti racionāli prāta līmenī un aizdomāsimies par tādu kā garīgo vertikāli. Es pieļauju, ka daudziem no jums, nu varbūt ne daudziem, dažiem vārds garīgums, garīgā vertikāla, enerģijas uzdzen, vieglus šarmuļus un pumpas rada, bet es ceru, ka mēs varēsim kaut kā tā smalki, delikāti un neuzbāzīgi pieskarties arī šai te trauslajai jomai. Laika nav pārliek daudz, tāpēc ar jūs atļaujuši ciešos klāt. Man vienīgais lūgums, vai jūs būtu ar mieru, ka mēs tā konkrēti uz savu ķermeņu, te pat šeit atrodoties šai zālē, pamēģinātu kaut ko izjust, fiziski izmainot kaut ko savā ķermeņa stāvoklī. Esat ar mieru maķenīt minūtes laikā patrenēties. Jā, brīnišķīgi. Jums jau gal galā arī nav izvēles. Nu tā ka sākšu ar šo. Mēģiniet tagad izmainīt to savu konfigurāciju tādā veidā, ka totāli atbrīvoties, nu tā pilnīgi. Ļaujiet savai sēžam vietai tā mīkst un plūstoši izplūst pa visu sēdekli. Nu, tagad ķīsels izplūst mūsu dibana gals. Un tad nolieciet apakšdelmus uz augšstilbiem. Nē, otrādi. Apakšdelmus uz augšstilbiem, ja? Tā tad apsēdieties tā, ka jūs varat ļoti labi apskatīt savus kāju purngals. Visi, aiziet! Skatāmies grīdā. Man šeit ir tāda koka grīdiņa. Kas tur jums? Ar tāpat. Ļoti labi. Vērojam grīdu, skatāmies uz tām grīdas šķirbām un uz saviem kurngaliem. Un tagad atslābinājušies, atbrīvojušies, tā godīgi paši pie sevis pasakiet, bet nu tā ir pārliecība. Es esmu ļoti, ļoti laimīgs. Paldies, paldies, ka jūs sasmējāties. Pirmo eksperimentu daļu jūs izturējāt spoži.
to es gaidīju. Jo, nu, ja jūs būtu trakot apzinīgi cilvēki, jūs teiktu, es esmu laimīgs, laimīgs, laimīgs. Un maz ticams, ka jūs paši sev ticētu. Protams, tā būtu tāda blefošana, jo tādā stāvoklī cilvēks nu, nevar justies laimīgs. Varbūt viņš ir atslābinājies, jā, varbūt relaksēts, bet ne jau gluži laimīgs. Un tad, lūk, pienākusi ir otra eksperimenta tūra. Tagad pamēģiniet sēsties uz krēslu, nevis tā kā ļoti ērti, bet apmēram uz pusītes, sajust, ka nevis tagad astīti izplūst pa visu krēslu, bet piepaceliet lūdzu sev uz sēžas kauliņiem tā, ka jūs sajūtat, ka tie sēžas kauliņi ļoti aktīvi atbalstās pret krēslu virsmu. Un tagad stiepiet mugurkaulu viens kriemlīt virs otru, uz augšu vēders ir savākts. Un tagad uz augšu pleci atpakaļ un uz leju, tātad lāpstiņas kopā un uz leju, un paceliet zodu, uzlieciet uz tādu iedomātu milzīgu apelsīnu, uz tādu, nu, negluži pomelo, bet nu, uz kaut ko tādu iespaidīgu. Un tā lēni, bet ļoti lēni, lūdzu, ja? Lēni, lēni, pagrieziet galvu no vienas puses uz otru. Paskatieties, ir kaut cik solīda publika apkārt vispār. Ir kaut cik pieklājīgi vispār apstākļi šādai konferencei. Ja? Novērtējiet tā, atgriezieties atpakaļ šurp, skatieties tur tālē zilajā tur ekrānā un tagad pasakiet katrs pats pie sevis. Es esmu totāls neveiksminieks. Droši vien, ka nesanāks. Nu, ko es arī gribēju pierādīt? Ar vārdu sakot, jūs pamanījāt, pagāja varbūt viena, nu pusotra minūte, kopš tās sašļukušās stāvokļi līdz tam vertikālajam, kad mēs piepacēlām galvu augšā un pēkšņi mainās skats uz dzīvi. Mainās pilnīgi viss, kā mēs vērojam apkārt notiekošo un paši sevi tajos apstākļos. Un to ir vērts pamanīt, ka stalts, vertikalizēts mugurkauls un stalti augšā esoža galva, tas var paaugstināt mūsu stāvokli ne tik vien citu acīs, kā citu mūsu novērtē, bet paši savās acīs. Un tas dažkārt ir daudz nozīmīgāk par to pirmo. Nu tad lūk, tāda fiziska apjaušana, ka stalts mugurkauls man var palīdzēt kaut kādā brīdī, kad es dienišķo parasto sapulci tā īsti nemaz negribu vadīt, es izslejos un eju, un pēkšņi man rodas ideja, ko es vēlos teikt. Mūza atlido, inspirācija rodas. Un tas ir tas skaistākais, kas ar mums var notikt. Ka mēs protam apjaust un apzināt šo te fizisko saikni, to ķermeņu un prāta sinerģiju. Tagad parunāsim par otru momentu. Prāts. Ir ļoti, ļoti svarīgi aizdomāties, ka ne tik vien ķermeniski mums jāturas, bet tad, kad mēs ejam pie darbiniekiem, kurus mēs vēlamies iedvesmot vai stimulēt vai atbalstīt viņu darbā, ka tad ir ļoti, ļoti būtiski arī ar prātu visu laiku turēt savas acis nu vismaz grāmatplaukta līmenī. Ko es ar šo metaforu domāju? Ir ļoti svarīgi, ka mēs visu mūžu esam ziņkārīgi, zinātkāri, nu, es tagad runāju tā, kāda riktīga tāda skolotāja, ļoti didaktiski, bet paties ir ļoti svarīgi visu laiku turēt savu uzmanību aktīvu uz to, kas ir zinātnē atklāts, ko cilvēki ir sapratuši lūk, par šīm te savstarpējām komunikatīvajām saitēm. Un ir tik brīnišķīgi, ka jūs esat atraduši laiku, lai sabraukt visi šeit, jo daudzu lekciju saturs bija ārkārtīgi noderīgs. Mēs varam no tā ne tik vien iedvesmoties, bet to kaut kā arī prāta līmenī lietot pēc tam. Nu, lūk, ir svarīgi zināt, ka ir tādi spoguļi neironi, kas ir atklāti ne tik vien makaku pērtiķiem, bet arī dzen cilvēkiem, un ka mēs, ja paši būsim starojoši atvērti un mirdzošām acīm un gribēsim strādāt, visi gribēs nākt mums līdzi. Ir svarīgi zināt, ka patiešām ir pierādīts alba emocijas un nav vērts apstrīdēt to, ka cilvēki pozitīvo domāšanu stimulē. Daudz saka, ai, kaut kādas muļķības, tā var tikai kaut kādās neirozēs iedzīvoties. Negluži, ja mēs to neņemam slimīgi, bet mēs to uztveram patiešām, kā tas ir, tad lūk šīs te
Sjūzenas Blohas atklātās Alba emocijas mums var ārkārtīgi palīdzēt saņemties un turēt galvu augšā, tad, kad tas ir vajadzīgs, kad no mums kā no līderiem to gaida. Nu, tas nozīmē, ka tad, ja mēs patiesi uzsmaidīsim kaut vai to amerikāņu smaidiņu, kaut vai to mākslīgo smaidu, tad izrādās pat tiešām mūsos sāk notikt pārmaiņas un emocionāli ķermenis sāk atsaukties. Un mēs sākam justies kaut kā labāk. Mēs patiešām sākam transformēt sevi šo te emocionālo pāreju uz kaut ko labāku, uz kaut ko tādu, ko mēs esam gaidījuši un gribam panākt. Nu, tas ir tas būt kā tādam vītenim visu laiku ziņkārīgam būt nemitīgi kaut kādā vēlmē izglītoties, pilnveidoties un uzzināt, kas mums var palīdzēt. Un lūk, es esmu nonākusi pie savas pēdējās sadaļas. Varbūt tā nebūs pārlieku komiska. Tā droši vien jums varētu ļaut, tāpat kā man, aizdomāties par to, vai mēs ikdienā novērtējam to, kā mēs vispār tveram procesus. Vai mēs atveram to, ko Sergejs teica, kaut kādu to savu sirds zonu pasaulē. Un šeit sakarā, lai es nekļūtu pārlieku didaktisku un moralizējošu, man ir vienkārši stāsts. Es jums ļoti, ļoti gribēju izstāstīt par savu kaimiņieni, kur žēl vairs nav starp dzīvajiem, bet viņi dzīvoja aiz mežiņa, un bija maniem bērniem, var teikt, labākā draudzene laukos. Viņi bieži vien maziņi būdam pie viņas mēdza aizšļūkt un paciemoties, jo tur varēja dabūt smaidu un konfektes. Lūk, šī te Nellijas kundzīte, kas dzīvoja tādā puspūšā mājiņā, tādā vienkāršā būdiņā, kad viņai jautāja, kā viņai klājas, vienmēr teica, ka viņai iet ļoti labi. Viņa teica, nu, bet kas tad vainas? Tagad ir tādi laiki, visu, ko tak var dabūt. Atbrauc autoveikals un tur var nopirkt visu, ko. Un viņa bija tik ļoti pozitīva un vienreiz bija fenomenāli fascinējoši. Mēs aizbraucam kārtējo reizi un jautājam, nu, Nelī, nu, kā tad iet? Un viņa tāda maziņa, tāda līka ar skatu, nebūt neaugšā, kā šodien te es postulēju. Un mēs prasām viņai, nu, kā tad iet, un viņa saka, nu, vienos priekos, vienos smieklos. Jo, nu, prasam, kas tad tur tāds varēja notikt, jo viņa pavisam vientai savā mājiņā izrādās. Viņa ir vakar uzvārījusi zupu, nu, tādu ar ķiļķēniem tādu zupu, un gājusi, viņa saka, es eju, un kaut kā man tā kāja tur sametās, un es gar zem, un tā visa zupa pa visu to ķēķi. Un viņa saka, un viena klimpa, nu taisnu šķības, nu tā kā tāds pušķis, un es vienos smieklos. Nu, lūk, nenosmiedamās. Nu, vai mēs bieži spētu reaģēt? Tik saulaini. Nu, ir vērts par to aizdomāties. Es skatījos viņā kā tādā brīnumā, kā tādā, nu, kas būtu, manā priekšā būtu māte Terēze pēkšņi parādījusies. Es neticēju savām ausīm, tam viņas stāstam, bet tas bija tik patiesis un brīnišķīgs, jo personīgi es pazīstu ļoti daudz cilvēkus, kur būtu trīstāvīgi nolamājušies. Es pat personīgi visticamāk būtu aiz dusmām un bēdām šausmīgi apraudājusies aiz dusmām, ka man teikt viss šitas te jāslauka un jātīra, pie kam ņemiet vērā. Viņai nav 51 kā man, viņai ir, viņai bija tajā to laik stipri pie 90 jau. Nu, lūk, un spēt saskatīt tur to brīnumu, to gaišumu un to prieku, nu tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs to sevi nepazaudētu. Un tā kā šodien tā ir sagadījies, ka Cēsīs ir arī man monoizrāde tāda es esmu, kaut kā tā, nu laikam tad vajadzēja notikt, es gribētu pabeigt ar manas dramaturģes Aivas Birbeles frāzi. Viņa saka, dzīvē
Dažkārt arī riepa ar pvēderu var būt ļoti labs glābšanas riņķis, ja vien tev ir humora izjūta un dzīvesprieks. Paldies!